Sveicināti mākslas mīļotāji! Jau atkal dodamies uz lielisko Parīzi, bet pirms pievēršamies mūsu galvenajam varonim, ģeniālajam Andri Tulūzam Lotrekam, iziesim cauri Monmartrai, lai mazliet iejustos Parīzes atmosfērā. Arī šeit mūs sagaida, nu vai pavada, Gimāra burvīgās metro stacijas. Monmartre tiešām ir kalns, tāpēc jārēķinās ar stāviem kāpieniem, gan pa ielām, gan pa garām kāpnēm. Protams, varam ar to pašu metro biļeti braukt ar furnikulieri, kurus pilsētās ar stāvu reliefu ievies jau 19. Gadsimtā. Nu, bet tas, lai paliek vecumdienu priekiem. Dievinu agros klusos rītus, kad esi tikai tu un Parīze. Nu, labi, vēl kāds gājies. Viena no Parīzes vizītkartēm ir kafēnīcas. To šarmam nav iespējams pretoties. Īpaši pievilcīgs šķiet skaistā laikmeta, ja Belle Époque interjeri, tātad 19. Gadsimta beigu un 20. Gadsimta sākumā iekārtotie. Ar spoguļu rotaļu, mirdzošām flīzēm, lieliem logiem, cinkotām bārnu letēm un jugendstilu ornamentiem, kas redzam arī impresionistu darbos. Vaigu krosānu var nopirkt jau sākot ar 7.30. Un tas nekad nepieviļ. No tikai viens noteikums – jād uzreiz, kam ir silts un pufīgs. Bet šoreiz ne par specifisko galdu kultūru. Un kur vēl vīniem vai ēdieniem? Vispār tā ir mistērija, kā šajā gardēžu valstī pilsētā praktiski neredzam apaļīgus cilvēkus. Vakarā pilsētā dzīvojas no pilsētas vērienīgā centra līdz pat šaurajām līkumotajām ieliņām. Kā skudru pūznis, kurā tomēr valda sava kārtība. Šķiet, ka parīziešiem nav pat svarīgi bistro, kafēnīca vai restorāna apkārtne, skats pa logu, interjera dizains vai pat ērtības, mazie galdiņi un cieši novietotie krēsli dažreiz pat liec brīvi pārvietoties, netraucējot blakus sēdošo. Kafēnīcam nav vienkārši vieta, kur ātri paēst. Nu, tas ir, var teikt, sociālās dzīves centrs. Tai apspriež jaunumus, iepazīstas, plāno ikdienus, viņu svētkus un, protams, te dzimst idejas. Francijas kā gastronomisko izvirtību lielvalsts status nav apstrīdams, bet šī noskaņa ir atkal kaut kas pilnīgi cits. To bezrūpības, dzīvesprieka, dzirkstošu ideju, jeb dzīves svinēšanas prasmi, to var noķert tikai tur. Un te nav stāsts tikai par cilvēkiem uz viena viļņa. Nē, tā var būt viena pati vientuļa, francūzieti, absolūti pašpietiekama un cēla, nemaz nerunājot par visu vecumu draugiem, draudzinēm vai romantiskiem pārīšiem. Patiesībā to noskaņu jau jūtam pirmajās kafēnīcas fotogrāfijās, kas saglabājušās ar elegantiem fungiem un dāmām. Un dažas no senajiem iestādēm darbojas joprojām, kā Lagalets dzirnavas, kuras deju laukumu savulaik iemūžinājas impresionists Augusts Renoirs. Vai kabareja Folibergère, kur redzam leģendārajā Eduardu Manet glaznā. Nu, bet tagad gan atpakaļ pie mākslas. Slavenais Monmartres mākslinieku laukums, kuru arī ieskauj kolorītas kafēnīcas. Tās darbojas vienmēr un te zīmē visos laika apstākļos un, nu, gandrīz vai dienakt stundās. Interesanti pavērot, kā māksliniekiem veids simūžino turistus, nu, visbiežāk turistus. Neliela tēla idealizācija nav nekas ļauns. Schēma ir ļoti vienkārša. Nu, gandrīz vienmēr cena ir šo vienu. Skits 40 eiro, kas tiek nodzīt līdz superizdevīgiem 20 eiro, un tad jau arī, nu, vismaz vienreiz katru tam priekam ļaujas, nu, arī es, protams. Bet vairāk man patika nesenā karikatūra, par kur zīmētājs neko neprasīja. Nu, es gan uzsaucu viņam kafiju, par ko viņš bija ļoti pateicīgs, iedeva telefonu numuru, centās turpināt draudzību, bet nebija arī sarežģīti atvadīties. Parīzieši ir ļoti laipni. Atvainojas ik uz soļa, pat brīžiem nesaprot par ko. Nu, bet ja nav laika kafēnīcai, tad varam izvēlēties slavenās krēpes, ja plāno pankūku vai siltus kastaņus ātrām uzkodām. Un dodamies lejā. Pilsētas kņadā, kalnā paliek svētā sirds bazilika. Un lūk jau noskaņa kļūst līdzīga dziesmai par laternu stundu, kad meitenes un klauni sāk spēlēt. Kā redzat, esam jau pie slavenās 1885. Gadā celtās Mulenrūžas, ko 1900. Gadā pārveidoja pār deju zāli. Redzam Mulenrūžu dāžu senā fotogrāfijā, kur milzu papiemāšai zilonis bija saglabājies no vispasaules izstādes. Par kabarei populārāko deju kļuva kankāns, kas pieprasīja ļoti labu fizisko sagatavotību, jo finālā bija jānosēžu spagatām.
Kājas Ofenbaka kankānā pamazām cēlās aizvien augstāk un augstāk, dejotāji kļuva aizvien vairāk un vairāk, tērpa aizvien efektīgāki, bet pamazām arī priekšnosumos apģērbs kļuva ļoti pieticīgs. Pastāv leģenda, ka tieši šeit 1893. Gadā pirmo reizi izpildīts striptīs, nu, kā publisks priekšnosums, jo, protams, privāti tā droši vien bija jau ielu paradīzē. Kāpēc sarkanā krāsa? Nu, ļoti banāls. Tepat ir sarkano lukturu rajons. Bet mūsdienās naktlokālā strādā vairāk nekā 1500 darbinieku. Savukārt viesu skaits izrādē sasniedz 900. Daudz slaveni mākslinieki te uzstājušies kā Edith Piaf, Liza Minnelli, Frank Sinatra, Charles Aznavūrs, Eltons Džons un pat mūsu Mihails Barišņikovs. Man rūž uzņemtas jau 6 mākslas filmas. Bet joprojām nozīmīgākais Mulenrūša imūžinātājs mākslā bija un paliks Andrī Tulūs Lotreks. Vērienīgi viņa izstādi redzēja 2019. Gada nogalē Lielajā pilī, un tajā pārsteidz un sajūsmināja mēroks. Šis mākslinieks tomēr vairākumam saistās ar grafiku, tajā skaitā lietišķo grafiku plakātiem, reklāmas dizainu, bet te viņš atklājās kā īsts monumentālists, fascinējošs, spēcīgs, pārliecinošs. Noteikti cilvēcisko kaislību pārzinātājs. Izmērs vienmēr iespaido, un viņa darba izmēra izstādē bija neparasti lieli. Ekspozīcija bija iekārtot vairākās telpās, kurās hronoloģiskā secībā varējām iepazīt mākslinieku radošo darbību. Arī te liesmoja krāsas. Daži darbi bija pat realizēti kā vitrāžas, kā ļoti daudzveidīgi izstādi, bet tagad visu pēc kārtas. Mūsu stāsts uz mirkli pārnesas uz skaistu pilsētu Francijas dienvidos Albī. Kur dzimis Andrī Tulūs Lotreks. Kā jau dirdzotīgām personām, viņa un viņa vecāku pilnie vārdi ir daudz garāki. Pašsaprotam, ka šobrīd tur atrodas viņa veltīts muzejs. Andrī piedzima un auga pilīs. Viņa vecāki bija sen aristokrātisku dzimtu pārstāvi. Diemžēl tuvi radinieki brālens un māsits. Iespējams, ka tieši tas negatīvi ietekmēs Andrī veselību. Jauno mazotnes viņš aizrāvās ar zīmēšanu. Tā nebija tikai izklaide, tā bija nepārvarama vēlēšanās. Viss skolas burtnīca esot bijušas noraibināts ar zīmējumiem, trāpīgi šārži, dzīvnieku kustībā, notikumi. Viņš mācījās ļoti labi, bija zinātkārs un apķērīgs, tomēr pasaules iepazīšana bremzēja vājā veselība. Bet visvairāk liktenīgie kaulu lūzumi. Vienu kāju viņš šalauž 14 gados, otru 15. Tie ļoti slikti dzīst, pusaudzim jāpārvietojas ar kruķiem un, protams, viņš ļoti, ļoti nomākts. Trauma rezultātā paliek uz mūža punduris. Kājas neaug garākas un viņa augums nepārsniedz 1,52 cm. Šī maza auguma dēļ cilvēku nicinājums pavadīs Andrī visu mūžu. Ekscentriskais aktīvais tēvs novērš no dēla, jo viņš vairs nevar piedalīties medībās, kā arī kļūt par vērtīgu līgavainu. Vecāki sāk dzīvot šķirti, jo Andrī brālis mirst zīdaiņu vecumā. Un Adele visu savu mūžu ziedo Andrī. To tagad varētu dēvēt par hiperaprūpi, bet māte grib tikai vienu, lai dēls ir laimīgs, tāpēc atbalst it visā. Tajā skaitā skolotā ieteikumos dēlam nopietni apgūt mākslu. Māte ir tuvākais un galvenais cilvēks Lotreka mūžā, nosvērta, mīloša, atbalstoša. Aizkustinoši ir māte saglabātie pirmie zīmējumi, īpaši aizrauj skati ar zirgiem, kā medību ainās. Milzīga sajūsma bija Andrī, kad kavalērist netālu no dzīves vietas Boskas pils apmetās, un tur tapa ļoti meistrīgi zīmējumi un eļļas darbi. Armijas manevrs sniedz daudz jaunu motīvu ar vīriešiem uniformās, zirgiem, karietēm. Andrī eksperimentē ar rotas tehnikām, figūras izstrādājot ļoti rūpīgi, bet apkārtni tverot it kā paviršos, platos, krustušķērstu vilktos triepienos, kas tomēr ļauj uztvert konkrētas ainavas motīvus. Pārsteidzoši augstas ir jaunā mākslinieka tehniskās prasmes un kompozīcijas izjūta. Šeit redzējām Lotreka darbus arī no vēlākiem periodiem. Viņš pārceļas uz Parīzi un Montmartrā metas dzīves virpulē. Sajūsmā par metropoles vērienu, iespēju iepazīt mākslu, kā klasisko, tā moderno, gan igadējā salona, gan neatkarīgo mākslinieku izstādēs un, protams, pašu dzīvi. Lielpilsētas izklaides, sākot no krāšņās garņē operas līdz cirkam, kabarejiem un bordeļiem, ar savu provinciāļu naivumu iepazīstot prostitūtu nekaunību un mākslinieku bohēmisko dzīvesveidu. The greatest thing your
Mākslinieka dzīve nav iedomājama bez regulārām tematiskām kostīmu ballēm. Iespējams, vēl izrādīties un arī mantoja no savu tēvu. Bet tikpat labi uzjautinot citus, tā viņš kompensēja savas fiziskās nepilnības. Līdzīgi kā izcilā humora izjūta, ironijas un sarkasma dēļ viņš apkārtējiem bija neizsmeļams ideju avots, nenogurdināms sarunu biedrs un pasākumu dvēseli. Viņš esot izteicies, manā ģimenē kopš gadus simtiem neviens neko nav darījis. Ja man trūkt asprātības, es būtu pēdējais plānprāts. Un arī mācījies privāti pie dažiem oficiālās akadēmiskās mākslas pārstāvjiem. Arī pie Leona Bonā, Fernāra Kormona, Žermēna un Edgara Degā. Studijās Andrī mācās cilvēku ķermeņa atveidošanu gan pēc ģipša figūrām, gan kaila modeļiem. Un satiek draugus, jaunos māksliniekus, kuri iepazīstina viņu ar avangarda mākslu. Īpaši viņš ir sajūsmā par Sezānu. Andrī var arī atļauties kolekcionēt mākslas darbus. Viņš ļoti augstu vērtē arī vecmeisterus. Esot uzsvēris, ka no Michelangelo un Velaskezi viņš čiep bezdebenis, bet runājot par Rafaela Sixta Madonu, viņam esot trīcējis balss. Izsems mākslinieku darbnīcās bija tradīcija audzēkņiem izmantot vienam otru par modeļiem, lai nebūtu jāmaksā kādam speciāli. Aizkustinoši jūtīgs ir Andrī drauga Emīla Bernāra portrets, un nekas neļauj nojaust faktu, ka Emīlam bija jāpozē 20 reižu. Jāpiebilst, ka Andrī gleznojas divu veidu portretus, tādus, kur modelis pozē, un tādus, kas izskatās kā momentu uzņēmumu. Tieši aktuālās tēmas saista Lotreku visvairāk, un atšķirībā no ainavistu pārsvaru impresionismā viņš ir pārliecināts figurālists. Aizraus ar tehnikas eksperimentiem, uz krāsainu kartonu loksnēm tika uzlikta ļoti plāna atšķēdītas krāsas kārtiņa, kas kartonu uzsūkta ieguva matēta pasteļa faktūru. Tad drošiem platiem nošķirtiem triepieniem tika noklāts fons un, strādājot ar krāsu, zīmēja ar otu, tādējādi piešķirdam saviem darbiem īpašu asumu, tādu kā vibrējošu krāsainību, uz ko nevarēja pretendēt gleznes, kas bija derināts parastajā mikstajā gleznošanas metodē. Krāsaino kartonu tās rada plastiskumu un telpiskumu iespaidu. Lotreku var dēvēt par dzīves hronistu, bet visvairāk tulūz Lotreku saistīja Edgara Degā sižeti. Hipodroms, baledējotājs, teātri, cirka, dzīves ainas, kafēnītes, nu, var teikt, izklaides industrija, jeb Parīzes nakts dzīves ainas. Lotreka lakonisko ekspresiju noslīd uz grotisko un ironisko atzinīgi novērtēja pats Degā. Tomēr Lotreks lieto spilgtāks krāsas un spēcīgākus gaismēnas kontrastus. Patiesībā viņa ātri sajūtās gandrīz kā konkurenti modernās Parīzes atainojumos. No anonīmās apmeklētāja masas Andrī priekšplānā mēdz izvirzīt darbu galvenos personāžus – dejotājus, komiķus, dziedētājus, aktrises. No nakts reidiem pārnestās skices dienas laikā tika pārstrādātas kompozīcijās, un viņa dzīmēšanas manierē raksturīgs atturīgums un vienlaicīgi liels dzīvīgums. Jārniec Fernando cirkā ir pirmā lielā kompozīcija. Fragmentējuma izmantošana bija arī japāņu kogribuma ietekmē. Līdzīgi, kā to jau darīja impresionisti, uzdrošināties pat tēlu galvas atstāt ārpus kompozīcijas. Andrī saistīja cirks jau kopš bērnības, un te viņš mēģināja panākt efektu, ka esot dinamiskā izrādē, skatītāju skatieni it kā šaudās pa arēnu. Cirks kļūst par metaforu modernās dzīves daudzšķaitnainība, kas visā tās pilnībā no vienas perspektīvas vairs nav uztverama. Lotreks darinājas daudz efektīvu cirka ainu, zīmējumu, gleznu, ar dzīvnieku dresētājiem, akrobātiem, traģikomiskajiem klauniem, sajūsmināto publiku, pargurušajiem māksliniekiem un tā tālāk. Kas vēl ir apbrīnojami? Lotrekam nebija problēma mazā vai milzīgā formātā darināt darbus. Bet zinot viņa auguma specifiku, tas ir milzīgs talants. Tas arī ir skaidrs, ka lielākoties viņam neviens dejotājs nepozēja šajās sarežģītajās pozās. Viņš spēja šo kustību uzskicēt un pārnest gatavā kompozīcijā ar apbrīnojumu vieglumu. Sarežģīts bija Andrī attiecības ar sievietēm. Viņš bijis ļoti emocionāls. Suzanai Baladonai bija liela ietekme uz mākslinieku. Spriedze, patslāvīgi konflikti, pat slēpta agresija, jūtam vairākos darbos. Suzana pat esot simulējusi pašnāvības mēģinājumus, lai piespiestu Andrī viņu precēt. Šeit ir ar tādu saudabīgu tehniku lietot, viņš izmantojas ar īsu pulveri. Bet tagad pievērsīsimies Mulenrūžai, kur Lotreks uz vietas skicēja ļoti bieži. Jāceļ populārākās dejotājas, kuras Lotreks atkārtot imūžinājas. Un pirmām kārtām Mulenrūžas zvaigzne bija Luīze Vēber ar iesauktu Lagu Lī.
Kas tulkojumā nozīmē rīma, jo viņai bija paradums izdzert apmeklētāju glāzes, un viņai bija arī ēšanas traucējumi, kā rezultātā viņa kļuva pārāk apaļīga un nevarēja vairs uzstāties. Neparastā telpas un krāsu kompozīcija Dejas Mulenrūžā, kur līdzās Lagūlī mēs redzam Valentēnu Le Désossé, jeb bezkaldi. Horizontālās logu palodas fonā optiski vieno skatītājus, bet kolonnas un figūras priekšplānā veido gleznas vertikālos ritmus. Dēļu grīdas perspektīva kā ievelk skatītāju notiekošajā. Zāli vienmērīgi apmirdz zaļgana gāzes lampu gaisma. Krāsu akcentus veido Lagūlī sarkanās zeķes un kādas apmeklētājas sarkanā jaka. Dejas brīžiem kļuvušas tik nerātnas, ka nācies iejaukties arī tikumības policijai. Pat Parīzes augstākās aprindas vīriešus ļoti vilināja šīs uz legalitātes robežas balansējošās izklaides. Redzams tūrī, kā kādu no viesiem pārbauda tikumības policija. Kad kabarē Mulenrūža īpašnieka Ziglers esot sūdzējies par tuvojušo bankrotu, Andrī apsolījis, ka laba reklāma visu mainīs. Tie bija plakāti mākslas ziedu laiki, lai reklamētu produktus, izstādes, pasākumus, māksliniekus. Litografijai bija zemes izmaksas, jo akmens plāksne varēja lietot atkārtoti. Plāksne tika apgleznota ar krāsainu tušu vai krītiņiem, bet process sastāvēja no dažādu ķīmisku vielu izmantošanas, kuros detalizēti neiedzināsimies. Katrai krāsai vajadzēja savu iespiedu plati. Svarīgs moments. Procesā nebija jāiesaist vēl kāda trešā persona, kas pārnesot mākslinieku oriģinālzīmēm varēja to sabojāt. Līdzās dažādām tehnikām Andri izmantoja arī tā saukto smidzināšanu. Ar otas un metāla sieta palīdzību atsevišķās vietās krāsa tiek uzslacīta. Tās piešķir īpašu dinamiku. To pazīstamais plakāts, ko mēs šeit redzam, izcila grafika ar jau minēto deju pāri centrā. Lielais M burts apvieno trīs sarkanos uzrakstus. Noteicošā ir līniņa un siluets. Ar gaišo un tumšo, tālo un tuvo, lielo un mazo, skaidro un neskaidro formu pretstatījumiem. Slavenais Valentēns bezkaulis, deju maestro, ar pārmērīgi garām kājām un rokām, apbrīnojumi lunkans, un arī slavenākais valšu karalis Parīzes deju zālēs. Nenogurstošs un ar nevainojamu ritmu izjūtu, viņš lika partnerei pakļauties ik vienai viņa kustībai. Dejoja puspievērtām acīm, kaulainā un drūmā seja bija nesatricināma, vienīgi Ādama abos pauda kādas jūtas. Un viņa partnera, Lagūlī, arī idejas karaliene, tērpusies 5 metrus platajos bruņčos ar vingrājām kājām meta gaisā vismaz 6 metrus mežģīņu. Viņa spēja izdomāt visus sarežģītākos akrobātiskos soļus, izlocīdamās nevaldāmā trakumā. Abrīnojami jutekliska būtne. No patiesībā plakātā šī apgaismotā Lagūlī personificē deju. Kā momentu uzņēmums straujas dejas apstādināts mirklis? Pie viena jāuzsver labam plakātistam nepieciešamos dotumus, monumentalitāti un dekoratīvas izjūta, stila ekspresija un asastrāpīgas kontūras, maksimāls iedarbīgums ar visminimālākajiem līdzekļiem, ar dažām elegantām līnijām atklāt kustību, lakonisms, vienlaicīga spontanitāte, stingra vienglobalaina kompozīcija. Šī afiša esot iedarbojusies kā bumba, Parīze tagad bija Montmartre un Montmartre Mulenrūža. Vecais Zillers ar sarkano seju vadīja priekšnosumus un šo plakātu izstādīja virsletes pašā Mulenrūžā. Lautreks attīsta degā aizsākto mākslīgās gāzes apgaismojuma efektu. Asa, zilganzaļa, augsta gaisma, kuras vibrācija izmaina citas krāsas, pārspīlē krāsu kontrastus. Un, protams, ieskanas arī jugendstila ritmika. Lautreks vienā mirklī esot kļuvis slavens, milzīgs pieprasījums pēc reklāmām. Šeit redzam arī citus reklāmas plakātus, ko viņš darinājis. Plakāts veltīts Montmartres jaunajam kabarējam Japāņu divāns, zema šaura zāle Japāņu stilā, kā arī modas žurnāliem, modernām un populārām riteņbraukšanas sacensībām un tā tālāk. Bet atgriezīsimies pie Mulenrūžas. Ikoniski ir glezna Mulenrūžas promenādi. Promenāde bija plašs gaitenis apkārt deju zālē, pa kuru apmeklētāji pastaigājās, apsēdās, iedzēra, parunājās, vienkārši vēroja publiku. Darbs ir slavens arī ar to, ka gandrīz visas personas ir identificētas. Pat Lautreks ar saviem draugiem, Lagūlī kārto matus, viņā nolūkojas draudzene, arī dejotāji, Moma Fromāža, jeb sieras kuķis. Pie galda sēž mūzikas kritiķis Eduards Dišardēns, dejotāja Makarona, fotogrāfs Pols Sesko un šampaniešu tirgotājs Moris Gibērs. Pašā priekšplānā
Meja Miltona, kuras seju gāzes lampu apgaismojums pārbeidzis, nu, gandrīz baisā maskā. Šajā mākslīgajā pasaulē gandrīz nav nekādu ēnu. Tas rada tādu kā atsvešināšanas efektu. Savukārt labā mala esot bijis nogriezta, bet pēc tam atkal pievienot kompozīciju. Arī šeit redzam efektīgo meju priekšnesumu laikā. Miltonai Mejai Lotreks veltīs arī plakātus un citas kompozīcijas. Tomēr Lotreka mūza bija Žanna Avrila, kāda itāļa aristokrāta un vielas uzvedības sievietes ārlaulības meita. Skaista, trausla, izsmalcināta un melanholiska. Pārjūtīga, viņai piemīt īpašs aristokrātisms. Nervu ārsts savulaik viņai ieteica savu pārlieko deksmi izpaust tieši dejām. Gaumīgi tērpi. Andrija sajūsminājās par oranžo, gaišžilo, violeto, zaļo un melno. Noslēpmains smaids. Ļoti atturīga. Viņa ļoti atšķīrās no citām kabarēs sievietēm, bijusi izglītota, daudz lasījusi, izpratusi glezniecību, un abi Andri sadraudzējās, un viņa labprāt arī pozēja māksliniekam. Jā, nu vēl jāpiebilst, ka Lotreka milzīgo sajūsmu par deju var skaidrot arī ar viņa fizisko defektu, jo pats nekad neko tādu nespētu. Vesels divas grafiku mapes bija veltīts arī Ivetai Gilbērai. Redzam, viņš skaistuli zīmējis kā kaulainu spokam līdzīgu radījumu. Lotreks viņu esot redzējis ar apaļām acīm, garu pīles knāpim līdzīgu degunu, liela spilgta sarkana muti, kura kā asiņaina brūts izcēlās bālajā sajā un ar rudu matu ērkuli uz galvas. Lai saprastu, cik novatorisks bija Lotreks, varam salīdzināt Ivetas Gilbēras reklāmu citu mākslinieku izpildījumā. Sākumā, protams, Ivetai nepatika tik rupi izkropļojumi, kas viņai atgādināja karikatūru, bet pamazā viņa esot izpratusi skatavas mākslinieku reklāmas būtību. Lai tevi ievērotu, ir jāatšķiras, ir jādemonstrē savs oriģinālais stils. Vēl mazliet par noskaņām Lotreka darbos. Nevisur viņš ir izaicinošs skandalos. Lūk, redzam gleznu divu valsts dejojušas sievietes mulenrūžā. Ciešai apskāvienā abas valsts dejojušās sievietes saplūst it kā vienā tumšā siluetā. Sevi iegrimušās personas ienes jaunu, intīmāku noskaņu kabarē tēmas darbos. Dejotāja noslēgtība no ārpasaules uzsvērta ar apkārtējās vidas palīdzību. Fonā vairs nav anonīmas skatītāja pūles, bet gan ļoti individuāls sejas. Šeit redzam Messie Boalo, tipisks tā laika naktsputns. Tuklājas labi ģērbtais vīrietis vēro apmeklētājs smēķēdams cigāru. Skatītājiem ļauts pašam iztēloties, kam pieder glāze ar iemīļotu alkoholisko dzērienu, zaļo absintu, kas dažādos laikos bijis pat aizliegts savas graujošās ietekmes dēļ. Parīzē Anri dzīvoja ļoti dažādās adresēs. Tajā skaitā uzturējās iestādēs, ko tolaik dēvēja par bordeļiem, arī par izpriecu vai publiskajiem namiem. Pēc kategorijas tie bija dažādi, no nožēlojumiem ūķiem līdz komfortabliem un grezniem. Lai Lotreks varētu rūpīgāk un nepārtraukt vērot savus modeles, viņš noierēja istabu tieši tādā namā. Arī klienti bieži tādos ne tikai nakšņoja, bet varēja padzīvot kādu laici. Redzam Mulēnas ielas salonu, kurā klientus gaidošās prostitūtes sastinguši dažādās pozās, garlaikojas viesistabā. Jūtama rezignācija un pat miegainība. Ar silto un intensīvo krāsu gammu mākslinieks izceļ kontrastu starp spožumu un postu, kas kopā ar mākslīgu apgaismojumu rada gleznā arī tādu nelielu spriedzi. Lotreks sajūsminājās par šo sieviešu dabiskumu. Ar savu sirsnību viņš iemantoja viņa uzticību, kas vainagojās daudzās grafikas sērijās. Vēloties izteikt abrīnu un cildinot viņu sievišķību un izvairoties no jebkādas sentimentalitātes, no kur nu vēl kritikas. Nu, nav iespējams īsā sižetā uzskaitīt visus Lotreka šedevrus, bet dažus nedrīkst nepieminēt. Viena no skandalozākajām personām Parīzes izklaides industrijā bija izbijušais advokāta palīgs Aristīds Briāns, kura rupjais un provokatīvais dziedāšanas stils bija ļoti pieprasīts. Andrī izgatavoja 4 plakātus šim māksliniekam. Lotreka valdzināja Briāna spēja valdīt pār pūli. Te viņš attēlots izejot izgaismotā skatuves telpā, milzīgs, monumentāls, ar gandrīz draudīgu sejas izteiksmi. Dekoratīvs tērps, melnais apmetnis, lielā platmale un sarkanā šaule, kas patiesībā veido tādu saudabīgu Lotreka iniciālu kā parakstu tēburta formā. Nelīdzinājis ar roku rakstītais teksts ietver Briāna augumu. Papildus spriedzi vieši aizmugurē redzamais neskaidrais siluets. Briāns familiāri izsmējas augstākās sabiedrības kungus un smalkās dāmas, apsaukājot tos dažādos rupjos vārdos. Publika bija sajūsmā. Dažreiz pat viesi izrādīja nepatiku, ka esot par maz lamāti. Lotreks no tā izdarīja secinājums, ka arī zīmējot ir asi jāizsmeja.
Briants dziedāja par bandītiem, priekamētām, noziedzniekiem, par dzīves iztumtajiem. Kaut arī Andrītā īsti nespēja saprast šo romantiku, jo, kā aristokrāts nicināja nabadzību, tomēr viņu valdzināja kūsājuša atmosfēra un daudzveidīgie tipāži. Vēl viens ļoti slavens Lotreka plakāts ir veltīts internacionālajai plakāta izstādē 1895. Gadā. Kas tapis Lotreka vasaras brīvlaika ceļojuma laikā? Kad viņš devās no Havras uz Bordeaux, lai apmeklētu māti Malrome pilī. Uz kuģa klāja viņš ieraudzīja aburošu pasažieru no 54. Kajītes, kur devās vienatnē pie savu vīru uz Dakāru Senegālā. Lotreks esot bijis tik ļoti pārņemts, ka pat gribēja turpināt ceļu kopā ar viņu. Šeit mākslinieks visu savu pieredzi litografijā apvienojas ar neparasti harmonisku krāsu gammu, atsakoties no agrīnā stila spilgtajiem salikumiem. Te jau lietots sešu krāsu salikums. Kompozīcijas īpašo pievilcību rada kontrasts starp kuģa kustību tālumā un laisko sievietes pozu atpūtas krāslā, kura diagonālā dzeltenā koka līste pastiprina ķermeņa atbrīvotību. Fascinējoši ir šī miera un dinamikas savienojums. Sākot ar 1893. Gadu, Anrī pievērsās teātrim un operetei. Motīvus darbiem viņš guva ne tikai uz skatuves. Ložu un parteru sistēma deva labu iespēju aplūkot skatītājus. Redzam Sāru Bernāru izrādē Fedra. Šī loma iezīmē aktrises kulta sākumu. Ļoti ātri viņa kļūpa par īstu zvaigzni. Tas vairs nav nekāds kabarē dziedātāji un dejotāji liktenis, kuras pēc īsa slavas zenīta tika ātri aizmirstas un pat mirna nabadzībā. Mēs šeit redzam skatu, kurā Fedra auklei atzīstas, ka ir iemīlējusies padēlā. Anrī mēģinājas nepastarpināt atklāt ainas dramatismu. Bet šeit redzam Marcelu Landē, viņas pirmajā nozīmīgajā izrādē. Aktrises personība, skaistums un kustību elegance tik ļoti fascinēja Anrī, ka viņš esot operēt skatījies 20 reižu un izgatavojis daudzas skices. Mākslinieks šeit attiecies no sev raksturīgās kariķēšanas, paužot tikai abrīnu un pielūksmi. Ar līgariem soļiem viņa tuvojas skatuves malai. Jauninājums ir vizošie, sārtie, zaļie un zilie toņi, kas uzbur teātra atmosfēru, ko pastiprina gāzes lampām raksturīgie gaismas efekti. Lotrekam bija svarīgi tīri sižetiski motīvi, viņš ir ilustrējis arī literāžu sacerējumus, darinājis atklātnes. Tomēr visvairāk viņu interesē pilsētas cilvēku neatkārtojamība, viņa iekšējā būtība, pārspīlējumi, kas brīži vien līdzinās groteskai. Ciniska objektivitāte. Lotreks it kā zaudē visus ilūzijas un iepazīst cilvēku dvēseles tumšākos nostūrus. Viņš nemoralizē, izsmeja arī sevi, tomēr jūtīgums un cilvēcīgums strāvo no portretējumo sejām. Lotreks viņu saprot, viņu vājības un katra cilvēka vēlmes. Būt atzītam, pieņemtam un mīlētam. Jā, Lotreka tuvredzīgās acis bija ļoti vērīgas. Bet viņa darbos aizvien vairāk ieskanas vientulības nošķirtības noskaņas. Kaut arī cilvēki atrodas jautrā pūlī. Pamazām Lotreks grimst alkoholismā un depresijā. Džentelmenisko dzīvesveidu nomaina uzsvērt nevīžīgais. Smokingu nomaina halāts. Pēdējos darbos ieskanas traģika, sāpes, bezcerība. Dzīvodams bordaļos viņš ir saslims ar sifilisu, gandrīz nekad neizguļas kārtīgi, ēd maz. Visu laiku apmeklē deju zāles, cirku, teātri, koncertus, nu galvenais, lai pūles būtu visapkārt. Un visu laiku turpina strādāt, bet viņa dzīve sāk līdzināties neprātīgai nāves dejai. Red, kad ir skaidrā, nervu sistēma ir iedargāta, var eksplodēt dusmās par katru sīkumu. Tomēr turpina ceļot pat uz ārzemēm, uz Angliju, uz Holandu. Piekrīt ārsteities, pirms sanatorijā, tad nervu klīnikā, tomēr atkal atsāk veco dzīvesveidu un viņu nespēja pasargāt pat mācis noliektais uzraugs. Jūsdams nāves tuvošanos pats iznīcina daudz darbus, kas neatbilda viņa augstajām prasībām, bet tomēr visu laiku vēl mēģina un mēģina strādāt. Kad jau sākas delīrijas lēkmes, kas līdzinās paralīzei, māte viņu aizved uz Malrome pili. Smaga nāve un viņš mirst 37 gadu vecumā. Kopējais mantojums ir aptuveni 600 gleznas, 330 litogrāfijas un tūkstošiem zīmējumu. Tas tiek ieskaitīts franču postimpresionisma virziena mantojumā, bet ir milzīga ietekme uz klasisko modernismu 20. Gadsimta sākumā, uz tādiem virzieniem kā ekspresionisms, fovisms un kubisms. Cerīgākam finālam pavisam drīz arī Parīzē būs pavasaris. Esam atgriežušies Lielās pils pagalmā,
turpat, kur notika lielā Lautreka izstāde. Bet, lai cik fascinējoši ir Parīze, nākošais dosimies uz citu valsti, kur arī ir izcila māksla un izcili mākslinieki. Paldies par uzmanību!